Re, viss ēters ir te! Latvijā līdz šim kopumā miruši 4300 COVID-19 slimnieki. Šodien ārsti, profesori un ārstniecības iestāžu pārstāvi diskutēja par iespējamiem iemesliem, kāpēc Latvijā mirstība ar COVID-19 saistītos gadījumos ir augstāka nekā citās valstīs. Galvenā atziņa – tie ir jau iepriekš eksistējuši riska faktori, taču tie ir tikai minējumi, jo trūkst konkrētu pētījumu. Turpina Dāvids Frēdenfelds. No izpētītajiem 137 ar COVID-19 saslimušo nāves gadījumiem 88% konstatētas blakus saslimšanas kā aptaukošanās, kardiovaskulārās slimības, hroniskas plaušu slimības, smēķēšanas izraisītas veselības problēmas, cukura diabēts un onkoloģiska saslimšana, ziņoja Veselības inspekcijas Saimas sociālo un darba lietu komisijas sēdē. Tikmēr slimību profilakses un kontrolas centra direktora vietnieks uzsvēra, ka Latvijā ir zema veselības pratība un mazāk nekā pusei iedzīvotāju ir laba veselība. Latvijas iedzīvotāju veselība pratība ir zema. Līdzvērtība gan profilaksai, gan ārstniecībai nepietiekam. Un mazāk nekā pusei Latvijas iedzīvotāju ir laba veselība. 2017. Gada verificētie dati. Visās vecuma grupās liecina, ka tikai 44% Latvijas iedzīvotāji ir laba veselība. Arī pirms COVID-19 infekcijas slimības Latvijā bija nozīmīga sabiedrības veselības problēma. Piemēram, HIV gadījumu skaita pieaugums 2017. Gadā bija augstākais Eiropas Savienībā. Tie varētu būt iemesli augstajai mirstībai, arī pandēmijas laikā. Tomēr bez konkrētiem pētījumiem tās esot tikai spekulācijas. Augstās mirstības cēloņus meklē arī ārstniecības iestādes. Martā mēs būsim beiguši ļoti detalizētu mirušo cilvēku analīzi un iemeslus. Pagaidām mums liekas, ka vislielākā problēma ir pirms hospitālajā stāvoklī. Pacienta attieksme. Neviens vien ir atteicies no stacionēšanas, neviens vien ir izrakstījies pēc paša vēlēšanās no stacionāru un ienācis otrais. Mirstības cēlonis jāmeklē pamatos. Ģimenes ārsti ir pārslogoti, teju katra ģimenes ārstu praksa vēlētos papildu medmāsu. Tāpat sabiedrībā ir zemes zināšana līmenis par veselību, uzsver Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja. Mums nav veselības mācība, kā tiešām regulāra sistēmiska jauniešu bērnu apmācīšana, jauno skolas, varbūt pat bērndārza sola. Slimību profilakses un kontrolas centra direktora vietnieks norāda, ka ir gūts sākotnējais pamatojums hipotēzes izvirzīšanai, ka mirstības koeficients COVID-19 pārslimojošo vidū varētu būt pat divas reizes augstāks nekā pārējā populācijā. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.